Re, viss ēters ir te! Ukrainai ir jāpiešķir Eiropas Savienības kandidāta valsts status. Par to bijusi vienprātība visu valstu vadītājiem, kuri šodien Rīgā ieradušies, lai piedalītos Trīs jūru iniciatīvas samitā. Sanāksimies priecas par reģionam nozīmīgiem infrastruktūras projektiem, kas arī Ukrainai pēc kara palīdzētu valsts atjaunošanas procesā. Un šobrīd tiešai esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Oditu Krenbergu. Sveika, Odita! Vai vari plašāk pastāstīt par šodien samitā lemto? Jā, sveika, Anda un skatītāji. Vispirms īsos vārdos par to, kas ir Trīs jūru samits. Tātad šī ideja radās pirms 6 gadiem Polijas un Horvātijas prezidentiem, ka ir nepieciešams attīstīt sadarbību tieši tajā valstu reģionā, kas ir Eiropas Savienības virzienā no dienvidiem uz ziemeļiem. Un tās ir 12 valstis, kas atrodas starp trim jūrām – Baltijas, Melno un Adrijas jūru. Šajā teritorijā dzīvo 110 miljoni iedzīvotāji. Visas šīs 12 valstis ir Eiropas Savienības dalībnieces. Un doma bija, ka šo valstu prezidenti tiekas katru gadu ar vienu pašu galveno mērķi, un tas ir attīstīt trūkstošo infrastruktūru šo valstu reģionā. Un šī infrastruktūra ir trīs virzienos. Tātad ļoti, ļoti svarīga transporta nozara, gan autoceļi, gan dzelzceļi, arī vēl jo vairāk aktuālā šobrīd enerģētika un arī digitālie savienojumi. Un visam šim, protams, šobrīd daudz lielāku aktualitāti piešķir karš Ukrainā, jo šīs valstis atrodas Ukrainas tūmā, vairākas no tām pat arī robežojas ar Ukrainu. Un tādēļ arī īpaša loma bija Ukrainas valsts prezidentam šodien samitā, kurš uzrunāja samita dalībniekus video formātā. Lūdzu, skatāmies. Trīs jūru iniciatīvas valstis ir mūsu savienojums ar brīvo pasauli. Pa to var tikt piegādāt ieroči, degviela. Tie ir arī koridori, pa kuriem mēs varam eksportēt mūsu preces un ļaut mūsu iedzīvotājiem izbraukt. Tas viss ir svarīgi, jo tas ir visu mūsu savienojums. Trīs jūru iniciatīvas reģions mums ir ļoti svarīgs arī no atbalsta viedokļa. Un tāpat tas ir reģions, pret ko varētu tikt vērsti Krievijas draudi. Un apdraudējuma gadījumā ir nozīme jebkura veida infrastruktūrai. Jā, un faktiski ļoti būtiski šajā reģionā ir tagad veikt investīcijas. No vienas puses investors, protams, atbaida karš Ukrainā, no otras puses Ukraina ir ārkārtīgi svarīga šī savas valsts atjaunošana un visas komunikācijas, kas būs jānodrošina arī pēc kara. Un šajā ziņā ļoti svarīgs bija Amerikas Savienoto valstu paziņojums šodien arī, jo Amerikas Savienotās valstis Trīs jūru samitā ir strateģiskais partneris kopā ar Eiropas komisiju un Vāciju. Un ir skaidrs šodien, ka $300 miljonu būs tas, ko noteikti ASV būtu gatavas ieguldīt šajā Trīs jūru iniciatīvas fondā, kur, protams, iemaksas veic arī citas valstis un arī investori. Un ciešāka visticamāk kļūs sadarbība ar Ukrainu šajā ziņā. Un lūk, mūsu valsts prezidenta teiktais. Mēs bijām pilnīgi vienprātīgi par to, ka mēs šīs valstis esam Ukrainas pusē, ka mēs atbalstām Ukrainu, mēs atbalstām Ukrainu tās cīņā par savu teritoriālo suverenitāti un par savu brīvību. Ukraina ir demokrātiska Eiropas valsts, un Ukraina ir tagad cīnās par šīm vērtībām, un kas ir vienlaicīga mūsu vērtības. Eiropa bez Ukrainas nav pilnīga, nav pilnvērtīga, un tādēļ mēs uzskatām, ka Ukrainai arī ir jāpiešķir kandidāta valsts status Eiropas Savienībā. Par to tad arī lems nākamajā nedēļā Eiropas Savienības padome.
Jā, un paralēli šim politiskajam samitam notiek arī biznesa fórums, un tieši tur tiek apspriesti arī ļoti konkrēti projekti. Jau kopumā ir kādi aptuveni 100 projekti, par kuriem tiek runāts. Un šeit ir ļoti, ļoti būtiski saprast arī, cik lielā mērā investori būs ieinteresēti. Protams, šeit nākt viens ļoti pozitīvs aspekts ir tas, ka tieši trīs jūru reģionu valstīs izaugsme ir ekonomiskā ziņā lielāka nekā citur Eiropas Savienībā pat labāk.